Jau rīt Rīgā norisināsies Baltijas reģionu lielākā vēja enerģijas nozares konference. Tā pulcēs vairāk nekā 40 pieredzējušas enerģētikas eksperts, organizāciju pārstāvis un politikas veidotājs no Latvijas, Igaunijas, Norvēģijas, Lielbritānijas, Dānijas un arī citām pasaules valstīm. Un par tematu šorīt uz interviju esam aicinājuši Latvijas vēja enerģijas asociācijas vadītāju Tomu Nāburgu. Labrīt! Labrīt! Un ģeopolitiskā realitāte, energoapgādes drošība, arī noteikti augstās elektroenerģijas cenas un citi faktori veicinājuši interesi par atjaunojamo energoresursu projektiem un arī tādu kopējo iezīmējumu nākotni. Bet kā ir pašreizajā situācijā? Nu, mēs bieži mums dažādas jautājumus patīk salīdzināt, piemēram, ar Lietuvu un Igauniju, tātad Baltijas kontekstā. Kā izskatās Latvija Baltijas mērogā ar, piemēram, vēja parka attīstību? Pirms salīdzināt trīs Baltijas valsts, vēlētos ieskicēt to, kad mēs dzīvojam laikā, kur notiek strauja enerģētikas sektora transformācija. Mēs pārējām no ogļūdeņražu enerģētikas uz atjaunojumu enerģētiku. Un Latvijai ir milzīga iespēja šeit nostiprināties kā par būtiskam spēlētājam ne tikai Baltijas reģionā, bet Eiropas reģionā un kļūt par tādu kā mazu Norvēģiju un veiksmīgi un pareizi veicot savus mājas darbus. Enerģētikā kļūt par ļoti lielu eksportētāju un par to, kā šo ten mērķi sasniegt, mēs diskutēsim ar saviem kolēģiem šajā konferencē, bet ja mēs runājam par to, kas ir sasniegts līdz šim, tad, diemžēl, mēs esam iepalicēji, ja mēs skatāmies Baltijas kontekstā, mēs apmēram 5 reizes mazāk esam uzstādījuši vēja jaudzes nekā Lietuva un apmēram 3 reizes mazāk nekā Igaunija. Bet labā ziņa tāda, ka mums ir pats lielākais potenciāls, un to potenciālu ir aplēsuši ārēji eksperti. Latvijas potenciāls ir apmēram 2 reizes lielāks nekā pārējām Baltijas valstīm. Tad nemāk izmantot to potenciālu vai negrib? Kas līdz šim ir traucējis? Vai tas ir kādas likuma izmaiņas, nepilnības, intereses trūkums? Kāpēc? Es domāju, ka būtu jāsāk ar skaidru valstisku redzējumu, kā mēs sevi enerģētikā redzam, vai mēs redzam sevi kā valsti, kas importēs energoresursus, vai mēs redzam kā sevi kā valsti, kas vēlas sevi nodrošināt, vai varbūt mēs redzam sevi kā valsti, kas varētu būt arī eksportējoši. Tas ir tāds politisks jautājums, par ko politiķiem vajadzētu sākotnēji skaidri vienoties un ar šo vīziju tad nākt klajā, tiksim, nākt pie sabiedrības un arī pie uzņēmējiem. Un attiecīgi tad šai vīzijai būtu jāsako konkrētai politikai. Šobrīd nav ne vīzijas, ne politikas. Ko saka Nacionālais enerģētikas un klimata plāns 21. 30. Gadam? Viņš ir ļoti pieticīgs. Viņš runā par to, ka mēs daļēji seksim savu patēriņu ar šiem atjaunojumiem energoresursiem. Nevis pilnībā, bet daļēji. Un attiecīgi mēs, kā es uzsākot šo sarunu minēju, Latvijai ir potenciāls kļūt par ļoti lielu eksportētāju valstu. Vai no šīs vīzijas, ko jūs minējāt, no vīzijas, ko veido politiķi, vai uzņēmēji sagaida arī kādu konkrētu valsts atbalstu, lai šo biznesu vispār attīstītu? Valsts atbalsts nav nepieciešams tik tālu, lai nosektu Latvijas patēriņu, bet ja mēs skatāmies uz tādu jau ambiciozāku plānu, lai šo enerģiju eksportētu mūsu kaimiņu valstīm un plašāk Baltijas jūras reģionā, tad tur noteikti būtu nepieciešami jau valsts saruna ar Eiropas komisiju un ar kaimiņu valstīm, jo tas būtu jautājums par milzīgām investīcijām infrastruktūrā, lai šo mūsu saražoto elektroenerģiju nogādātu pie šīm kaimiņu valstīm. Un tās investīcijas ir tiešām miljardos mērāms, un viņas pārlikt uz Latvijas patērētājiem tas nebūtu prātīgi, un tad būtu jāiesaista mūsu kaimiņu valsts un Eiropas komisija kopumā. Tātad uzņēmēji sagaidītu, lai tiešām lielus plānus īstenotu, ka tos tomēr finansē valsts vai Eiropas komisija vai sadarbībā ar citām valstīm, bet tas finansējums nāk no valstu puses. Valstīm nav jāiesaistās enerģētikas finansēšanā tik tālu kā, teiksim, elektroenerģijas ražošana. Tas, ko valsts varētu darīt, ja viņi definētu, ka viņi ir gatavi eksportēt elektroenerģiju citām valstīm, tad viņai būtu jāvienojas ar šīm saņēmēju valstīm par kopējas infrastruktūras izbūvi. Tad tas jau būtu tāds starp valstu vienošanās un attiecīgi tam tad būtu jāpiesaista, būtu loģiski piesaistīt Eiropas finansējumu. Jo jūs minējāt, ka potenciāls esot milzīgs, bet tad tomēr šo milzīgo potenciālu nepietiek, lai tā vienkārši sakot ieinteresētu tiešām lielus uzņēmējus nākt un šeit attīstīt lielus projektus. Uzņēmējiem ir interese, viņi noteikti investēs tik tālu, cik mēs varam šo enerģiju caur infrastruktūru novadīt pie patērētāja. Un tas pudeles kakls radīsies vienā brīdī, kad elektroenerģiju saražot mēs varam, bet viņu nosacīt nav kur fiziski nolikt. Un tad mums viņa ir no Latvijas jānovada kaut kur citur. Un lai mēs kaut kur citur novadītu, tad tam ir vajadzīga šī
fiziskā infrastruktūra vai daudz vēl darunāt vienkārši kabeļus no valsts A uz valsti B. Viens ir, protams, valsts, tas, ko var piedāvāt, ir normatīvi akti, otrs ir tas, vai uzņēmēji vēlas un ko sagaida. Nu, un tad, protams, pretī ir arī pašvaldības un iedzīvotāji, jo daudz atjaunojamās enerģijas projekti tieši īpaši vēja pār tiek nobremzēti pašvaldību līmenī, jo iedzīvotājiem bieži vien nepatīk vēja turbīnas apdzīvoto vietu tūmā. Kā ir ar šo, jo skaidrs, ka iebildīs, bet kā to visu salāgot? Labā ziņa tāda, ka šī iebilduma lēnām mazinās. Ir augusi sabiedrības kopējā izpratne par to, ka mums visiem elektroenerģija nepieciešama. Mēs viņu patērējam daudz, mēs viņu patērēsim vēl vairāk un lēts un tīrs elektroenerģijas ražošanai vējš, kā avots, tiek uztverts aizvien pozitīvāk, un mēs redzam, ka šī, teiksim, pretestība vai pretenzijas pret turbīnām mazinās. Bet tu saki, vai uz procentos izsakāms, cik tādās pretenzijas tomēr ir palikusi? Mēs veicam SKD pētījumus katru gadu. Mēs redzam, ka sabiedrības atbalsts vēja enerģijas apguvē Latvijā aug, un teiksim, šīs pretenzijas pret šo, ko varētu saukt par vizuālo turbīnu efektu, viņš arī mainās. Ir tādi, kam tas ļoti patīk, ir tādi, kam tas nepatīk, bet to īpatsvars, kam tas nepatīk, mazinās. Kā jūs redzat, cik bieži šādi te, jo īpaši skaļi iebildumi pret jaunu vēja parku iecerēm ir tiešām balstīti tīri tādā sirds tīrās rūpēs par dabu un tās neskartību, un tad varbūt kādās citās interesēs? Protams, kad mēs ieejam niansēs, tad principā tie cilvēki, kas ir pret, parasti ir motivēti ļoti praktiski un merkantīli, jo tas ir stāsts par to, kuram būs tieši finansiāls ieguvums no šīm investīcijām. Un ja kāds vēlas, lai arī līdz viņam šis labums nonāktu, bet viņš viņu tiešā veidā neredz, tad viņš sāk skaitīt naudu cita makā, un viena no formām, kā tas izpaužās, ir iestājoties pozīcijā pret. To mēs varam, teiksim, labi ieraudzīt vecākajā Latvijas vēja parkā, kas ir Grobiņā. Braucot uz Liepāju, mēs redzam šīs turbīnas, tad šis vēja parks pastāv vairāk kā 20 gadus. Vietējie iedzīvotāji viņu ir apraduši, un lielākā daļa ir ļoti pozitīvi noskaņot. Vienīgie cilvēki, kas kādreiz pauž tādu zināmu, kam ir zināms mīlis, tie kas uz kuru zemēm šīs turbīnas netika uzlikts, jā, jo viņi neseņēma ienākumus no šīm turbīnām, bet pārējie ir apmierināti. Kā šobrīd ir atbildīgo nozares ministru, gan teiksim, pašvaldību lietu ministru, iesaisti arī ar enerģētikas ministru iesaisti, lai tiešām sēdinātu visas puses, lai mazinātu sabiedrības pretestību, lai daudz veiksmīgāk, teiksim, jo sakāt, potenciāls ir Latvijai milzīgs, lielākais no Baltijas valstīm, bet kā tad to visu salāgot? Vai tiešām ir tādi redzami tādi mērķi arī no atbildīgo amatpersonu puses? Kā es teicu iepriekš, diemžēl tāda vīzija, kas būtu nokomunicēta iedzīvotājiem, industrijai un pārējiem, līdz šim neviens viņu nav definējis. Mēs liekam ļoti lielas cerības uz jauno klimata un enerģētikas ministru un ministriju, jo tad ir izveidots Latvijā beidzot tāds kompetences centrs, kuram tad būtu jākoncentrējas tieši uz šo jautājumu, kā vienu no jautājumiem, būtiskiem jautājumiem. Mēs arī sagaidām, kad viņi ieskriesies un arī tas viss rezultēsies šajā vīzijā un skaidros spēles noteikumos un plānos. Starp citu, kad sākās karš Ukrainā, kad gāzes cenas nepieredzētas pīķis tiešām piedzīvoja, ļoti daudz arī no politiķu puses tika runāts par alternatīvu enerģijas avotu attīstīšanu. Un tad bija šie, vismaz vārdos izteikti, tiešām ļoti ambiciozi lieli plāni Latvijas valsts mežos attīstīt lielus vēja parkus. Nu, kas tad nodrošinātu mūsu enerģētisko neatkarību? Vai asociācija zina, kā šobrīd šie plāni virzās uz priekšu? Vai vispār virzās? Jā, šis ir viens, es viņu nosauju par vienu no projektiem. Tas negarantēs Latvijas pilnīgu energo neatkarību, bet ja šis projekts tiktu realizēts, protams, tas būtu būtisks devums Latvijas energo bilancē. Par to, kā šis projekts attīstās, tā ir komerc informācija, ar kuru projekta realizētāji nedalās, tad tas būtu jājautā Latvijas valsts mežiem vai Latvenergo. Pavisam īsi, vai tas, ka Latvija joprojām ir tādā brel tīklā, jeb sinhronizēta ar Krieviju, Baltkrieviju, arī šobrīd ir kāds nozīmīgs faktors vēja enerģijas attīstīšanai? Vai, šobrīd ir, protams, plāni noris darbs pie tā, lai sinhronizētos ar Eiropu?
Ir skaidrs, ka mēs kad mēs iesim prom no šī tīkla, vai mūs atslēgs Krievija kādā brīdī ģeopolitiski vai vienkārši tas tehniski notiks tajā datumā, kad tas it kā ir ieplānots, to laiks rādīs, bet tas tam nav ietekmes uz to, kā attīstās mūsu nozare. Mm-hmm. Mūsu nozare drīzāk skatās, kad tā enerģija, ko mēs šeit saražosim, viņa būtu tālāk jānovada uz lielajām energo patērētāju valstīm, kur ir attīstītas industrijas tādas kā Polija un Vācija. Un mēs drīzāk skatāmies, ka Latvijai jāveido starpsavienojumi ar kontinentālo Eiropu, kas principā iet roku rokā arī ar to, ka sistēma kā tāda nodala sevi no Krievijas un Baltkrievijas un integrējās tālāk Eiropā. Tas ļoti labi korelē arī ar mūsu iespējām attīstīt vēju un šo vēja enerģiju novirzīt tālāk uz Eiropu. Jau minējām, Rīgā norisināsies Baltijas reģiona lielākā vēja enerģijas nozares konference. Tie būtiskākie uzsveri, kas tad tiks likti šajā konferencē? Tas būtiskākais, kā jau es minēju, ir tieši savienot Latviju ar pārējām Eiropas valstīm tieši ar šīm kabeļu līnijām, pa kurām mēs varētu šo savu eksporta enerģiju tālāk novadīt. Tad tas ļoti liels akcents būs tieši diskutēt ar tīklu operatoriem. Latvijas gadījumā tas būs augstsprieguma tīkls, būs arī Igaunijas augstsprieguma tīklu operators. Bijām aicinājuši arī Zviedrijas augstsprieguma tīkla operatoru Dānijas un tiksim, Baltijas jūras baseina šajā operatora. Tas būs viens no centrālajiem jautājumiem, kā savienot Latviju un visas Eiropas valstis ciešāk, lai šo lēto elektrību tajā brīdī, ka viņi kaut kur ir, varētu novadīt, tiksim, padalīties ar pārējām valstīm. Un, protams, arī Latvijas kontekstā arī vispārējais regulējums, kā virzīties uz priekšu, kā šo enerģiju apgūt arī tīri no regulējuma viedokļa, jo šobrīd nav skaidra regulējuma. Ja kāds vēlas vēja parku būvēt, viņš nevar spert pirmo soli, jo vienkārši nav pieejama šī jūras teritorija nekādā veidā. Līdz to pirmam solim jābūt tādam, ka valsts ļauj vai dod pieeju šī.